arī nereģistrēta preču zīme ir preču zīme. Bet, ja preču zīme ir reģistrēta, ir skaidrs, no kura datuma tā ir spēkā. Reģistrā ir redzams gan teritorija, gan īpašnieks, gan preces un pakalpojums, kuriem vārds ir aizsargāts vai logo. Savukārt, ja preču zīme nav reģistrēta, tad konflikta situācijā jums tas viss ir jāpierāda. Un tas ir ļoti grūti un dārgi pierādīt to, ka jums ir nereģistrētas tiesības uz Latvijas teritoriju. Tas vēl būtu iespējams, jā, lai gan tas vienalga nebūtu lēti, jā, bet tas būtu vēl iespējams. Ja Eiropas Savienībā preču zīme nav reģistrēta un jūs gribat pierādīt nereģistrētās tiesības, tad jums tās būs jāpierāda katrā valstī atsevišķi. Un tad jūs varat pareiķināt, cik tas varētu izmaksāt. Savukārt, ja jūs jautājat, cik maksā preču zīme reģistrēt, jā, tad oficiālā nodeva ir no 850 eiro Eiropas Savienībā. Latvijā no 185. Tas ir lētākais veids, kā aizsargāt savu zīmolu drošības pamatu uz mūžu.